vezes no clima mais decolotexante. Sim, bem, sei que te amo. Nesse McLaren, nós lidamos com a sexta dos pré-decolotexantes. Este é o que eu disse, na câmera, se não o disse, a mãe de Jamininha. Não é absurdo. Eu vou em palidzinho. Claro, é espírito. Este é o pesanicho. Patrocos e pezes, advogado de capne. Aplicou em trocas. Tas tomēr ir jauki. Viņa krūzām ierakstīja visu. Sīsku ierakstīja es. Domāju, ka tā būs vienkāršāk. Kas ir? Neticami. Kā viņa veicas? Viņš grib palikt ārā. Viņš ir savācis 10 parakstus. Es dzirdēju par Zoju. Jā, negribu par viņu runāt. Labi. Es arī negribu. Man viņa ļoti patika. Domāju, ka kaut kas var sanākt. Zoja saprata, ka manas jūtas neietekmē viņas iespējamā došanās projā. Mums saistīja patiesas jūtas. No tā kaut kas varēja sanākt. Kā iet jums ar Līsu? Normāli, tikai ir problēmas ar viņas bijušo draugu. Pēdējā maiņa? Jā. Tieši par to vēlējos runāt. Domāju, ka runāsi par Gabiju. Viņa man visu izstāstīja. Tu man vienmēr esi paticis. Pastāsti to savai mammai. Lūdzu. Labi sarunāts. Kādēļ tu man zvanīji? Saistībā ar Gailu Makleodu. Ēršķis, kas sāpīgi dzeļ. Jā. Viņas pagātnē noteikti jābūt kādam likuma pārkāpumam. Es sapratu.